Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlija 25. Nodaļā no 31. Līdz 45. Pantam. Jēzus sacīja, kad cilvēka dēls nāks savā godībā un visi eņģeļi līdz ar viņu, tad viņš sēdēs savā godības tronī, un visas tautas tiks savestas viņa priekšā. Viņš tā šķirs, kā gans nošķira āvis no āžiem, un nostādīs āvis sev pa labo roku, bet āžus pa kreiso. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas pa labi, jūs mana tēva svētītie, nāciet, iemantojiet valstību, kas jums sagatavot kopš pasaules radīšanas. Jo es biju izsalcis, un jūs devāt man ēst. Es biju izslāpis, un jūs devāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs mani uzņēmāt. Es biju kails, un jūs mani apģērbāt. Es biju slims, un jūs mani apraudzījāt. Es biju cietumā, un jūs nācāt pie manis. Tad taisnie viņam jautās, Kungs, kad mēs esam tevi redzējuši, izsalkuši un esam devuši ēst, vai izslāpuši un esam devuši dzert? Kad mēs esam tevi redzējuši kā svešinieku un uzņēmuši, vai kailu un esam apģērbuši? Kad mēs esam tevi redzējuši slimu vai cietumā un esam nākuši pie tevis? Un ķēniņš tiem atbildēs, patiesi es jums saku, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Tad viņš sacīs arī tiem, kas pa kreisi, ejiet prom no manis. Jūs nolādētie, mūžīgā ugunī, kas sagatavota velnam un viņa eņģeļiem, jo es biju izsalcis, un jūs nedevāt man ēst, es biju izslāpis, un jūs nedevāt man dzert, es biju svešinieks, un jūs mani neuzņēmāt, es biju kails, un jūs mani neapģērbāt, es biju slims un cietumā, bet jūs mani neapraudzījāt. Tad arī tie viņam jautās, Kungs, kad mēs esam tevi redzējuši izsalkuši vai izslāpuši, vai kā svešinieku vai kailu vai slimu vai cietumā, un neesam tev kalpojuši? Viņš tiem atbildēs, patiesi es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs nesat man darījuši, un tie ieies mūžīgā sodībā, bet taisnie mūžīgā dzīvībā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vai jūs esat kādreiz pamanījuši, ka neziņa, neskaidrība var būt diezgan mokoša, un varbūt pat kaitinoši. Nu, tas ir tā, kā, piemēram, jūs kādreiz gaidāt ierodamies ciemiņus, bet viņi kavē. Nu, it kā sarunājāt konkrētu laiku, bet viņu kā nav, tā nav. Nu, nezvanīs te čik pa 5 minūtēm. Nu, tā arī sēžam un gaidam. Nu, kad ieradīsies, nu, nav skaidrs. Šādi gaidīt var visdažādākās lietas, ne tikai ciemiņus. Tā var gaidīt eksāmenu atzīmes, nervozēt, kāda tā būs. Tā var gaidīt iespēju tikt pie jauna darba. Tā var gaidīt projektu finansējumu apstiprināšanu. Tā var gaidīt atbildes uz analīžu rezultātiem un tā tālāk un tā joprojām. Neziņa mums parasti nepatīk, jo tādos brīžos sāk darboties mūsu fantāzija, kas kā likums piedāvā mums pilnīgi pretējus scenārijus, sākot no absolūtas izdošanās un triumfa līdz pat pilnīgai katastrofai. Un tie emocionālie galējie stāvokļi, kurus mēs pārdzīvojam neziņas laikā, nu, tie vienkārši nogurdina. Un tāpēc mums parasti patīk
skaidrība un konkrētība. Pat ja dažkārt tā nemaz nav tik iepriecinoša vai labvēlīga, bet vismaz ir skaidrs, vismaz ir zināms un saprotams. Cilvēks vienmēr ir tiecies pēc skaidrības arī garīgos, teoloģiskos apgalvojumos. Kā to var redzēt baznīcas vēstures laika gaitā, cilvēks ir jutis šo nepieciešamību, savas garīgās pārliecības un priekšstatus aprakstīt pēc iespējas sistemātiskā veidā, dogmatiski precīzos jēdzienos un formulējumos. Un tāpēc formas ziņā šķiet nav lielāka kontrasta starp Jēzus līdzībām evaņģēlijos un, piemēram, viduslaiku scholastisko teoloģiju. Nu, tas ir tā kā diena pret nakti. Tas ir tā kā salīdzināt gleznu ar matemātiskām formulām. Protams, var jau gribēt gleznu aprakstīt matemātisku formulu veidā. Varbūt pat kādreiz ir nepieciešams to darīt, nezinu. Bet vienlaikus ir skaidrs, ka nu, šīs abas lietas ir ļoti grūti salīdzināmas. Gleznas uzdevums nekad nav precīzi un racionāli aprakstīt realitāti. Tās uzdevums ir radīt emocionālu iespaidu, iedot impulsu, vektoru cilvēka tālākiem pārdzīvojumiem, tālākai rīcībai. Kaut kā ir noticis, ka kristietība laika gaitā no mākslas ir pārvērtusies par matemātiku. Tā vietā, lai priecātos par kristietības telpā atrodamajiem mākslas darbiem, smeltos no tiem iedvesmu, mēs gluži kā tādi skolnieki vai varbūt nezinu profesori ar krītiņiem rokās stāvam pie tāfelēm un strīdamies par to vai citu formulu pareizību. Protams, viens otru neizslēdz. Cilvēkam ir vajadzīga gan māksla, gan arī zinātne. Tajā pašā laikā mēs jau saprotam, ja kāds matemātisku formulu gribētu uzlabot, piezīmējot tai puķīti vai izkrāsojot ciparus dažādās krāsās, mēs teiktu, nonsens, tas nemaz nepalīdz. Un tāpat būtu jocīgi, ja kāds savukārt kādā gleznā mēģinātu to koriģēt ierakstot kādu pareizo formulu, vai meža fonu izplūdušo lūdzot uzzīmē tomēr konkrētāk, nu, lai var saprast, kādas sugas koki aug tajā gleznā. Skaidrībai taču jābūt. Bet mēs saprotam arī, ka gleznas uzdevums ir radīt noskaņu. Gleznas uzdevums ir palīdzēt skatītājam nojaust, saprast, ko autors ir gribējis izteikt. Vienkārši savus vērojumus, savus pārdomus par dzīvi, vai varbūt palīdzēt skatītājam sajust kādas konkrētas emocijas, atraisīt viņā šīs emocijas. Bet varbūt tas ir konkrēts aicinājums uz kādu rīcību. Un kas būs skatītāja atbilde uz šo gleznu, uz kuru viņš raudzīsies? Es ar to gribu sacīt, ka Jēzus līdzības nav matemātiskas formulas, kur pareizība ir jāpierāda un precizitāte jāizstāv. Jēzus līdzības ir tādas gleznas, dažkārt vien varbūt ātras skices, uzmetumi, kura uzdevums ir radīt mūsos šo pārdzīvojumu, šo aizkustinājumu. Dot to impulsu, iezīmēt kādu vektoru mūsu dzīvē. Un mūsu dzīvē ir brīži, kad tas ir ļoti svarīgi. Īpaši kādās robežu situācijās, kādos dzīves pārejas posmos, kāda mūsu dzīvē nav mazums. Un vecgada vakars
ir viens no tādiem. Ik pa laikam mums ir nepieciešams šīs norādes. Palīdzība noturēties uz pareizā ceļa. Izaicinājums aizdomāties par to, kas īsti mēs esam. Par ko mēs sapņojam? Vai varbūt sapņojām? Kas ir pazudis mūsu dzīvē? Uz ko ir vērts tiekties? Un man liekas, tāda ir arī Jēzus līdzība par avīm un āžiem. Tāda pati glezna. Neprecīzs realitātes aprakst, bet vienkārši glezna. Šajā un līdzīgās gleznās izmantoto sižetu teoloģiskā valodā dēvē par eschatoloģisku. Nu, šis vārds vien jau var uzdzīt šermuļus. Proti, ir laiku beigas, ir tiesas diena. Visi cilvēki atkarībā no nodzīvotās dzīves ir iedalāmi divās kategorijās. Un sekas ir dramatiskas. Šī līdzība, šī glezna, šī uzburtā aina acu priekšā vēlas palīdzēt cilvēkam aizdomāties par sevi un savu dzīvi. Kas ir tās vērtības, kas nosaka manas attiecības ar Dievu un cilvēkiem? Kā es raugos uz dzīvi? Kur es saredzu savu vietu tajā? Kādēļ dažādās dzīves situācijās es rīkojos, nu tā kā es rīkojos? Tad lūk ar šo ļoti tiešām dramatisko dažādo tēlu palīdzību, šī līdzība rada noskaņu. Šī līdzība raisa pārdomas. Kas es esmu? Kurš cilvēks? Kurā pusē? Kā man dzīvot? Vārdu līdzība gan latviešu, gan jaunās derības oriģināla valodā var atvasināt no vārda salīdzināt, kad divas lietas tiek noliktas viena otrai blakus salīdzināšanai. Tas ir tā, ka Jēzus ņem parasto, visiem labi zināmo dzīvi, ikdienu, un noliek tai blakus kādu savu mazo stāstiņu. Kas tajā brīdī notiek? Ko mēs ieraugām pēkšņi? Kas mums atklājas? Vai kaut kas kļūst daudz skaidrāks? Vai varbūt tieši otrādi? Mēs vispār apjūkam, jo viss ir kļuvis vēl neskaidrāks. Un tas ir tas otrs efekts, kas rodas no šāda veida salīdzināšanas – divu lietu nolikšanas blakus. Dažkārt mēs piedzīvojam izaicinājumu. Piepeši tas, ko domājām tik labi taču zinām un pazīstam un saprotam, sāk izskatīties pavisam neparasti, pavisam dīvaini. No atkal gluži kā šajā līdzībā par avīm un āžiem. Abu kategoriju cilvēki dzīvo, šķiet savu normālo, parasto dzīvi. Kā jau mēs katrs? Ejam, darbojamies, strādājam, veidojam attiecības, kaut kam ticam, kaut ko uzskatām par svarīgu un tā tālāk. Vairāk vai mazāk dzīvojam saskaņā ar savu izjūtu. Par to, kā dzīve ir jādzīvo. Bet izrādās, visu šo laiku nesam pamanījuši, nesam ņēmuši vērā vienu ārkārtīgi būtisku faktoru. Mūsu dzīves vērtējums nav atkarīgs no mūsu kādas specifiski reliģiskas attieksmes pret Dievu, un pat ne pret Kristus personu.
Vai mūsu dzīve ir atstājusi kādu pozitīvu ietekmi uz Dieva radīto pasauli un nākotni? Izrādās, ir atkarīgs tikai un vienīgi no mūsu attieksmes vienam pret otru. Savā ziņā traki. Nu, ja ne dīvaini, tad traki. Iedomājieties, visas tās baznīcas dziesmas, ko esam dziedājuši, visas lūkšanas, ko esam sacījuši, visas garīgās grāmatas, ko esam izlasījuši, visi dievkalpojumi, kurus esam apmeklējuši, nekas no tā visa pats par sevi nenozīmē neko. Tam nav nekādas nozīmes manā dzīvē, ja vien tas nav man palīdzējis pamanīt līdzās cilvēkus un būt pret viņiem labvēlīgiem. Gan vieni, gan otri cilvēki šajā līdzībā ir absolūti izbrīnīti par šādu lietu kārtību. Vieniem bija savi iemesli pamanīt līdz cilvēkus un viņiem palīdzēt. Otriem noteikti bija savi iemesli viņus nepamanīt un viņiem nepalīdzēt. Taču nevieniem, ne otriem neienāca prātā, ka tieši tam var izrādīties izšķiroša nozīme. Jā, cilvēkam ir dabiski raudzīties uz pasauli pietiekami šauri. Gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Es reiz kaut kur lasīju, ka cilvēka redze tikai apmēram 30 grādu šaurā leņķī redz ar augstu izšķirtspēju un krāsu uztveri. Tikai 30 grādu leņķī. Viss, kas ir viņpus 30 grādu šaurā leņķa robežām, patiesībā ir pelēks un ar zemu izšķirtspēju. Tas ir, ko mēs dēvējam par perifēro redzi. Un ja mums liekas šobrīd, kad mēs skatāmies taisni, un mums liekas, ko viņš runā, jo viss taču ir krāsains, tad tas ir tikai tāpēc, ka mūsu smadzenes nemitīgi rekonstruē to realitāti, ko tā ir redzējusi, un piešķir pati visam, kas ir viņpus 30 grādu leņķa, savas krāsas. Dabiski, daudz dabiskāk ir nepamanīt, neiedziļināties, neredzēt. Jēzus zina. Viņš zina, ka ir dabiski raudzīties uz dzīvi šaurāk un ierobežot. Visu laiku kalkulējot savu izdevīgumu, savu vietu. Ir dabiski domāt par sevi. Nu, labākajā gadījumā vēl par dažiem tuvākajiem savā dzīvē. Bet savu šo līdzību Jēzus aicina uz dzīvi raudzīties plašāk. Viņš izaicina pārvarēt savu šaurību, savas bailes, savas bažas. Viņš aicina pamanīt cilvēkus līdzās un saprast, ka mēs visi viens ar otru esam saistīti un atkarīgi viens no otra daudz lielākā mērā nekā pirmajā brīdī liekas. Tas ir līdzīgi kā mežā. Koku saknes veido cilvēku acī neredzamu tīklu un komunikāciju. Tā arī visas pasaules izdzīvošana ir atkarīga no mūsu spējas sarunāties, sadarboties, būt labvēlīgiem vienam pret otru. Patiesībā visas Jēzus līdzības vēstī vienu un to pašu. Dzīve, esība, vai nu tiek līdzdalīta, vai arī tās vienkārši nav, nebūs iespējama.
Vai nu mēs līdzdalām dzīvi un esību, vai arī tā nav iespējama. Dievs, radot šo pasauli, ieliek tajā savu dzīvības spēku. Viss, kas ir, kaut kādā veidā un formā eksistē. Un tādā nozīmē viss ir dzīvs. Tajā ir ielikts Dieva dzīvības spēks. Katra lieta, katra noris ir Dieva radīta. It viss savā starpā ir saistīts. Mums neaptveramos mērogos un procesos. Pilnīgi viss. Gan tas, kas notiek mūsu dzīvē, gan tas, ko mēs ar savām dzīvēm darām viens pie otra, kā mēs miedarbojamies viens ar otru. Dažkārt var likties, nu ko tad vērta ir mana dzīve? Nu neko, nu nekas jau es neesmu. Taču Jēzu šeit vēlas atgādināt, ka pat ja mēs esam tikai pēdiņās tikai pateikuši kādu labu vārdu. Kaut tikai uz brīdi esam bijuši kādam līdzās atbalstošā veidā. Ar to mēs esam atklājuši vērtīgāko un svarīgāko par savu dzīvi, labvēlību un attiecības. Tikai tādēļ šī pasaule eksistē. Tikai tādēļ, ka uz mirkli mēs spējam būt atvērti, laipni, labvēlīgi viens otram. Jā, tāda līdzība, pavisam neparasta, šajā vecgada vakarā. Un vecgada vakarā raudzīties uz savas dzīves aizvadīto gadu, ir gluži kā skatīties tādu liela formāta gleznu. Jā, mūsu katra līdz šim brīdim aizvadītais gads ir kā tāda liela glezna. Tajā ir dažādi sižeti, dažādas noskaņas, krāsu, gaismu, ēnu bagātība. Kaut kas ir attēlots pietiekami skaidri, izzīmēts līdz pēdējai niansei. Ir vietas, kas ir pilnīgi izplūdušas. Kaut kas piesaista mūsu uzmanību uzreiz. Bet ir kādi tēli, kurus pamanām tikai pēc atkārtotas gleznas uzlūkošanas. Mēs varam iedomāties, ka mēs esam iegājuši kāda cilvēka dzīves darbnīcā un raugāmies uz viņa gada veikumu. Raugāmies uz darbu, pie kura viņš ir strādājis katru dienu. Brīžiem ļoti, ļoti rūpīgi. Brīžiem, nu jā, varbūt mazliet paviršāk. Bet katru dienu neatlaidīgi, uzticīgi. Un vēl tikai pāris vēzienu, vēl tikai dažas krāsu nianses, un gada veikums būs pabeigts. Tā klusi, ar godbijību stāvot šīs gleznas priekšā. Mūsu vienīgais un būtiskais uzdevums ir sajust noskaņu. Ko šī glēzna man grib pateikt? Ko šis gads, kas tei būs noslēdzies, ko tas grib man pateikt? Uz ko tas mudina? Kāda veida pārdzīvojumu, kādu aizkustinājumu tas manī rada? Šo noskaņu sajust, savu dzīvi, šo aizvadīto gadu, kā tādu gleznu uzlūkot. Ļauties tai, ļaut, lai tā mūs uzrunā. To es novēlu mums visiem.
Āmen.